Mēs principā gribējām uzsvērt to, ka ziedot šādam te mērķim ir tik ļoti vienkārši, ka tur neesi ierobežots ne laikā, ne naudā. Un man liekas, ka tas ir ļoti svarīgi sniegt kādam jaunajam studentam to iespēju, ko es kādreiz, piemēram, izbaudīju. Vai ne? Protams. Man liekas, ļoti svarīgi ir zināt to, ka nav tā summa ne apakšējās, ne augšējās robežas. Līdz ar to, jebkurš daudzums, ko jūs būsiet gatavi ziedot, būs gana labs un katrs, principā katrs lats, katrs eiro tiks novērtēts. Jā. Un, ja jūs domājat, ka tas ir sarežģīti, tad, nu kā mēdz teikt, ka, ja vēlas, tad meklē iespējas, ja nevēlas, tad šķēršļus. Un, nu, cerams, ka jūs tās iespējas meklēsiet.